Nils Sakss Konstantinovs ir psihoterapeits, kas savu darbu veltījis pusaudžu pasaules izpētei. Izveidojis atbalsta centrus nometnes pusaudžiem un metodes, kas ieviestas arī skolās, lai palīdzētu pusaudžu vecuma bērniem un arī viņu vecākiem. Tas, ko es gribētu, ir, lai tu pasēdi 4 minūtes, un tavs uzdevums ir vienkārši paskatīties uz šo. Kā šis saucās, tas neiroaplikācijas, kas principā ņem mērā to, kā darbojās uztver, kā darbojās. Ja mēs, nu, kā jūs redzētu, mēs varam mērīt kaut kāds rādītājs terapijas laikā, un attiecīgi izveidot dažādas vizuālas stimulus, kas ietekmē to, kā pusaudzis jūtās. Vēl viena lieta, ko mēs izmantojam, diezgan daudz virtuāla realitāte. Es jau palūšu uzlikt vienkārši šitā. Tavs uzdevums ir vienkārši pastīties drusku uz to attēlu, ko tu redzi. Jā. Un tu šobrīd redzi, kā tu izlaiksi ar vāveres kostīm. Tas, ko mēs mēģinām izdarīt, ir mēs saucās uzmanības pārslēgšanu. Piemēram, ja skolānam būtu radusies kaut situācija skolā, kas dēļ sakāpinās stresa emocijas, kas tam līdzīgi, tad mēs viņam varam uzlikt šo ierīci un burtiski ļoti ātrā veidā viņu pārslēgt burtiski citā realitātē. Šobrīd, piemēram, tas ir viens no piemēriem. Viņš redz, kā viņš izlec no helikoptera ar vāveres kostīmu, lido pāri kalniem un mežiem. Nu, tāds ļoti iespējīgs, aktīvs, interesants skats. Un tas ļauj viņa smadzenēm ļoti ātri pārslēgties. Un viņš tad 5 minūtes nolidos, kad viņš tikko nolaidās. Un, principā, viņš var ieiet atpakaļ skolas vidē. Nu, jau viens pārslēdzis uzmanību no tā negatīvā notikuma, bet arī ar tādām pozitīvākām emocijām un tādu lielāku motivāciju iet atpakaļ klasē darīt tās lietas, kas jums skolā paredzēts. Šitā ar forši ierīci un Kembridžā. Kembridžas universitātē izstrādājas, tur tieši mācījos, tikai viņa taisīja. Un viņš sākās kā startups. Skolēns būtu izdarījis šo pārslēdzis uzmanību, tad varētu viņam iedot šādu ierīci, kas tiek piespraust pie jostas, to vajag šitādā veidā. Un tad viņš staigātu, piemēram, pa skolu un visu dienas garumā šī ierīce mērītu stresa līmeni, un es redzētu savā datorā, kā staigā un nestaigā stress un uzmanību koncentrēšanās. Un pēc tam mēs varētu nākamajā pārrunāt, kā ir gājis. Tā, paldies. Ļoti palīdzēt šodien. Tad mēs tā kā reizītē. Slavu.